Ugunsgrēks un sadūmojums televīzijas tornī 93 metru augstumā. Stāvu augstāk 4 cilvēki, šajā gadījumā manekeni, kam nepieciešama evakuācija. Tādos gadījumos liftus neizmanto, tāpēc glābējiem bija jāizmanto kāpnes. Augstums, kādā nācās kāpt, pielīdzināms 30 stāvu ēkai. Fiziski tas diezgan sarežģīti ir gan pašiem uziet augšā ar elpošanas aparātiem un aprīkojumu, kā arī ar to cietušo doties lejā. Ja tās kāpnes arī nav tik platas kā parastā dzīvojumā mājā vai kaut kādā publiskā ēkā, viņas ir diezgan šauras, apgaismojums arī ir švaks. Un, protams, nestandarta ēkas plānojums. Taču ātrums, kādā pirmie glābēji ieradās pie cietušajiem, bija ļoti labs ugunsdzēsējs, uzslavē radio un televīzijas centra pārstāve. Glābējiem negāja viegli. Teikšu atklāt nebija viegli, bet, ko darīt? Kāpēc nebija viegli varbūt? Viegli nebija, jo šobrīd ir vasara. Tornis pa kāju, kad ej pa kāpnēm, tur ventilācija kaut kāda ir. Augšais stāvis, tad logi ir ciet, logi nevarēs vaļā, ļoti karsti. Tikpat smagi bija evakuēt manekenus, tos nesot lejā pa neērtajām kāpnēm. Ugunsdzēsēji ar saviem pienākumiem tika galā veiksmīgi. Gūtas arī mācības, kā savu darbu uzlabot. Vienkārši vairāk ir jāorganizē tādas nodarbības, jo tas ir labi gan civila iedzīvotājiem un arī objekta atbildīgām personām, lai reālajā notikumā mēs varētu būt gatavi bišķiņ vairāk nekā tas ir teorijā. Gatavojamies krīzes situācijām, ja tādas iestātos, jo šķiet tas ir vienīgais priekšnosacījums, kā būt gataviem un nostiprināt to darbības nepārtrauktību. Tornis ir nozīmīgs sakaru objekts, kas nodrošina radio un televīzijas apraidi vairāk nekā pusē valsts teritorijas. Tuvāko 3 gadu laikā tas piedzīvos vērienīgus uzlabojumus un kļūs pieejams turistiem. Līdz ar to tajā pastāvīgi uzturēsies vairāk cilvēku. Artūrs Olševskis, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.